ir pagājuši vairāk nekā 25 gadi kopš pirmās Doom spēles izlaišanas. Un Doom Eternal gan pēc izskata, gan pēc sajūtām ir tieši tāda, kāda tik izmisīgi centās būt 2016. Gada spēles versija. Elementi, kas bija iekļauti Doom 2016, joprojām ir atrodami jaunās spēles kampaņā, bet vispārējais ir izgriezts uz vienu iedaļu augstāk. Un tad vēl mazliet katrs sitiens, šķēliens, dash un ģitāras riffs ir tam pierādījums. Ar jums ir Andris, un šis ir Doom Eternal apskats. Lai gan Doom Eternal liek uzsvaru uz stāstu, cutscenes galvenoties ir visai īsas, nelaupot jums daudz laika, lai jūs varētu turpināt nogalināt dēmons un izpētīt katra līmeņa nostūri, meklējot kolekcijas priekšmetus un slēpenas telpas ar labumiem. Aptuveni 18 stundu laikā, kurus man vajadzēja, lai pabeigt kampaņu, es pieredzēju vairākus mirkļus, kuros bija iesaistīti jauni un jau pazīstami personāži, kas radīja spriedzes un nenoteiktības sajūtu mūsu misijās. Kad mēs sākam ievērot cilvēces glābšanas sekas, kamēr sena civilizācija uzskata, ka pasaules gals ir pareģojums. Bet Dungai ir vienalga, viņš mediju nogalina to, ko uzskata par šķērsli, un viņš to dara, nebilzdams ne vārda. Viņa rīcība bieži vien bija baisa un pat jautra minētājās cutscenās. Tas piešķir tēlam autoritātes sajūtu, kas labi iet kopā ar mītiem par viņu, redzot, kā viņš pagriež muguru kādam, kas cenšas brīdināt viņu par misijas iznākumu. Vai vienkārši pārtrauc ienaidnieka runu bez vilcināšanās nogriežot tam galvu. Šī brutālā attieksme ir iestrādāta ikvienā jaunā spēles elementā. Jūsu veco kostīmu aizstāja bruņas, kas var šaut granātas vai aizdedzināt ienaidnieks, izmantojot nelielu tureli uz kreisā pleca. Uz labās rokas var atrast mehanizētu asmeni, gatavu lietošanai. Ikoniskā divstobrene tagad ir papildināta ar grappling hooku jeb satvērēja āķi, bet tas netiek izmantots, lai aizmuktu no problēmām. Tā vietā tas darbojās kā padža vai stičeza āķis, lai pievilkt sevi pie ienaidniekiem, uz kuriem mērķēja. Turklāt katram ierocim ir divi režīmi, kas maina to sekundāro uguni, ko var uzlabot ar punktu palīdzību vairākos līmeņos. Arī rūnas atgriežas un vienlaikus var izmantot līdz pat trim. Tās var dot jums lielāku ātrumu pēc glory kill, jeb tūciņas nāves soda izpildes, kas ir diezgan iespaidīgi īpaši, kad mēs laužam kaulus un pārgriežam rīkus ar mūsu jauno asmeni. Palēnināt laiku, ja izmantojot sekundāro uguni gaisā, vai pat dot jums īsu laika sprīdi, lai atkopties, kad esat tuvu nāvei. Katras dūmgāja aspekts var tikt uzlabots, un par laimi ir daudz iespēju un līdzekļu, kā to izdarīt. Katrā līmenī ir vairāki priekšmeti, ko atrast, bet izpēte vairs nesajūtās kā pienākums. No īsiem zemūdens peldes momentiem līdz akrobātiskiem segmentiem liek līmeņi izpētei atšķirties no tā, ko esam pieraduši redzēt vairumu citu FPS spēļu. Taču man šie brīži nekad neiztraucēja ātru spēles tempu, tie drīzāk deva man atgūt elpu starp cīņām. Minēto dinamiku veicina arī kaujas arēns, kas tagad pat tiek parādīts kartē. Iepriekšējā spēlē viņiem bija liela nozīme, bet nepieciešamība katru reizi tās aktivizēt, iznīcinot līgzdas, šķita nevajadzīga. Tagad, tiklīdz jūs tuvojaties šai vietai, pastāv liela iespēja, ka ienaidnieki jūs jau sagaidīs ar atplestām rokām, vai arī cīnīsies viens ar otru, kamēr dūmgai nenokritīs tiem uz galvas ar mērķi izjaukt viņiem ballīti. Šīs sadursmes sajūtās dabiski, un visas arēnas ir labi izveidotas tā, lai būtu viegli atkāpties vai apiet pa citu ceļu, lai gūtu priekšroku pār ienaidnieku, izmantojot lēkšanas platformas un portālus navigācijai, jo viss, ko jūs redzēsiet uz kartes, mēģinās jūs nogalināt. Doom Eternal jaunieviesumi padara jūs par viena cilvēka armiju, un tā rezultātā kaujas kļūst straķēdiskāks. Aizdedzinot ienaidniekus, tas liks viņiem izmest bruņu plāksnes, it kā tie būtu popkorns. Glory Kill apgādās jūs ar tik ļoti vajadzīgajiem veselības atjaunošanas power-upiem. Un pārgrieztie ar motorzāģi dēmoni apkaisīs jūs ar tonnu asiņu, zarnu un munīcijas. Šīs pamata darbības ir svarīgas izdzīvošanai, un tās ir kā pantiņš, kas jāiemācās no galvas. Sākumā ir nedaudz pagrūti atcerēties lietot vienu vai otru, bet pamazām tas paliek par jūsu otru dabu.
Dēmoniem tagad ir vājās vietas, kuras var un vajag pareizi izmantot kaujas vidū. Šaujot ar granātu pa kaka dēmonu mūti, tas to norī un tiek stanots, pārvēršot to par viegu mērķi glorīkivam. Jūs varat iznīcināt menkubus lielgabos vai turavu uz arachnotrona galvas, lai iegūtu taktiskas priekšrocības, vienlaikus cīnoties ar vairākiem dēmoniem. Lai gan pirmās saskarsmes ar šo mehāniku bija neveikus, vēlāk es nepārtraukt izmantoju šīs mācības, jo bez tām būs ļoti grūti. Ir daudz informācijas, ko paturēt galvā un kurai ir jāseko līdzi, bet katra cīņa ir plūstoša un nezaudē tempu un intensitāti neatkarīgi no izvēlētās grūtības pakāpes. Kā jau iepriekš, jūs varat atgriezties katrā līmenī, lai savākt visas atlikušās kolekcijas lietas un uzlabojumus. Visu ieroču maksimālā līmeņa uzlabošana un pilnīga sava ekipējuma modificēšana aizņems ievērojamo laiku, bet visu meklējamo un uzlabojamo lietu atrašana un galvenās kampaņas pabeigšana šķiet tikai sākums. Tiklīdz es ieraudzīju gala titrus, es jau domāju izvēlēties augstāku grūtības pakāpi un iziet visu vēlreiz. Doom Eternal motivē tevi apgūt visu, ko tev piedāvā, līdz tu kļūsti neapturams. Atrodoties gaisā nogunāt vairākus dēmonus ar headshotu, uzreiz pēc piezemēšanās veikt glory kill, vienlaikus plānojot nākamo solu uz priekšu, kamēr pēti apkārt, un tas viss tikai dažās sekundēs. Sērijas izskats un ideja tika mainīta laiku gaitā, bet tās gars šajā daļā ir jūtams uz katra stūra. Fortress of Doom apmeklēšana daļēja liekumus nostaļģēt un atgādina mazu muzeiņu, pateicoties spēles kolekcionēšanas lietām. Piemēram, dziesmā, gan no iepriekšējās sērijas daļām, gan citām spēlēm, piemēram, Quake 2, kas tiek turēti rāmīšos un ir gatavi atskaņošanai jebkurā laikā. Rotarlietas arī atgriežas. Tagad čībī figūriņas, kas iemūžinās visas sastopamos ienaidniekus, stāv uz plaukta Doomguy personīgajā istabā, kas ir piekrauta ar īsteregiem un lores norādēm. Visam ir savs mērķis un jēga, bet tas nekad nerada sajūtu, ka tā ir cita spēle, un tas ir pielāgots pieredzei, ko mēs visi esam iecienījuši. Doom Eternal izceļās ar to, ka pievieno tieši tik daudz jauna papildinājumu, lai katrā līmenī viss kļūtu svaigāks vai no ar bosu cīņām vai slepenām izaicinājumu istabām ar lielisku līmeņa dizainu, kas savieno to visu kopā. Es nepaguvu izmēģināt Battle Mode, jaunu daudzspēlētāju režīmu, man tik ļoti gribējās padalīties ar emocijām. Kampaņa man šķita pietiekami laba, precīzi zināja, kur atkārtoties iepriekšējai idejai vai piedāvāt kādu jaunu iedinājumu. Ir nedēļas izaicinājumi, kas plānotu tuvākajā nākotnē, kas ataugos jūs ar kādu skinu un daudzām citām kosmetiskām lietiņām savam multiplayer profilam, kas šķiet kā ideāls iemesls, lai laiku pa laikam atgriezties. Taču izņemot šo papildus saturu, viss jau ir pietiekami labi, jo spēle saprot, kad ir īstais brīdis vienkārši ielaist mūsu arēnā vai cīnītos pret ienaidnieku bariem, kamēr fonā skan, nu jau manuprāt, ikoniskā metāla mūzika. Ja Doom 2016 bija ātrs un vardarbīgs, Doom Eternal to visu ir dubultojis. Tas paņem visu, ko zinam no FPS žanra un visu, ko mīlam no 90. Gadu klasikas, un cienot abus, atver vārtus kaut kam pazīstamam, taču vēl pilnīgi jaunam. Kādas ID Software spēles patika jums un kāda Doom sērija patika jums visvairāk vai vismazāk? Atbildes atstājiet komentāros. Paldies visiem, kas skatījās, atsevišķi paldies mūsu Patreon atbalstītājiem. Ja gribat tiem piebiedroties, linku atradīsiet aprakstā. Spiediet patīk šim video, dalieties ar to sociālajos tīklos. Ar jums bija Andris un uz drīz tikšanos sidequest.lv.